Zvejnieka Artūra Jākabsona ikdiena paiet Carnikavas pusē zvejojot nēģus. Pēdējie gadi gan ir bijuši gaužām švaki. Tiešām švaki. Ir labāks sezonas, ir sliktāks. Protams, ka nevar salīdzināt nozvejas ar tādām, kādas bija padomu laikos. Un pēc veco vīru stāstiem, jā, cik kādreiz nēģis ir zvejojuši. No otras puses atkal mans uzskats ir tāds, ka, ja mēs nozvejotu viņus tik daudz, kā kādreiz zvejoja, tad tam nēģim vairs nebūtu tā vērtība tieši, jā, kas viņam tagad ir. Atbildes uz to, kāpēc pēdējos gados nēģu maz, viņam nav. Pie vainas var būt gan klimatiskie apstākļi, kas nav bijuši īsti piemēroti nēģu zvejai, gan dzīves skaita samazināšanās. Lai rastu atbildes uz šiem jautājumiem, Zinātneskais institūts Bioar veids pētījumu par nēģiem, iezīmējot noķertās zivis. Zīmīt ir šāda te ar adatiņu galā, lai var viņu izvērt cauri ziltiņai, attiecīgi tai spurei, tai tauku krociņai. Viņa tiek izvērt cauri, te pa vidu ir tāda kā brīvāka vietiņa, un kur viņa aizķeras un tad noturas tajā nēģī, un tad adatiņa var viegli noplēst nost, un tad tā zīmīta paliek nēģī. Un, jā, tā metoda ir diezgan ātra, vienkārši viņa arī ir salīdzinoši nesāpīga ziltiņai. Katrai zīmītē ir numuriņš. Viss, viņš tagad ir saskaitīts. Pēc tam nēģi tiek palaisti jūrā. Brīdī, kad iezīmētais nēģis tiek noķerts, pētnieki par to saņem informāciju. Zvejnieks šo viņš redz, viņš nofotografē, un tad viņš sūta uz speciālu WhatsApp numuru. Mums ir arī e-pasts, bet uz e-pasts kāpēc viens nesūta. Viss sūta uz WhatsAppiem un WhatsApp grupām. Šādā veidā pētnieki vēlas saprast, kā nēģi sadalās pa upēm, cik daudz no upēs nonākošiem tiek nozvejoti un sekot līdz populācijas izmaiņām. Tālākais ceļojums, laikam, ir no Kuivižiem uz Gauju. Tāds diezgan pamatīgs ceļojums, un viņi ir aizceļojuši arī uz ārzemēm. Bet tas ir bijis no Kuivižiem uz Igavnei, tā kā, ja mēs mēram ar lineāli, tad kilometros tas ceļojums ir stipri īsāks nekā ceļojums uz Gauju, bet uz ārzemēm toties. Un, nu, Gauja ir tā upe, kurā ir noķerta nēģi no visām izlaišanām, kas ir bijušas Rīgas jūras līcī pagaidām. Tad kā nēģi grib iet uz Gauju, nevēlēt viņš šeit ir. Savukārt atklātā jūrā izlaistie visbiežāk pēc tam sastopami Ventā. Bioar pētnieks Kaspars Saberson stāsta, ka šobrīd ar nēģi populācija Latvijā nav īpaši spoži, bet reālā situācija šobrīd vēl nav apzināta. 1980. gadā nēģi nozveja bija ārkārtīgi zema. Tur mazāk nekā tona pa visu Latviju. Nu, tas lielā mērā bija tāpēc, ka visi uzskatīja, ka nēģi resursi ir neizsmeļams un smēla, kamēr beigās kāp brīnuma ir izsmēla. Un tāpēc tā jāsako līdzi, lai tā izsmelšana nenotiktu. Šogad iezīmēti jau aptuveni 2,5 tūkstoši nēģi. Līdz gada beigām plānos numurēt 6 tūkstošus. Iezīmētie nēģi ar dzeltenu numuriņu dzīvos maksimums līdz jūnijam. Viņi šobrīd atrodas savas dzīves noslēguma fāzē, un tagad no jūras nāk upēs, kur sagaidīs pavasaru, lai nārstotu. Pēc nārstošanas nēģi dzīves cikls noslēdzas. Uldis Birziņš, Mihails Skrepkins, Latvijas televīzija.